Re, viss ēters ir te! Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas arhibīskaps Latvijas dievnamiem lūdzas ikdienu pulksteni 12. Zvanīt baznīcas zvanus, lai kaut uz mirkli aicinātu cilvēkus apstāties un aizlūgt par Ukrainu, Latviju un pasauli. Tāls evaņģēliska luteriskā draudze ne tikai atsauksies šim aicinājumam, bet arī radusi iespēju baznīcas zvanu skaņās atskaņot Ukrainas himnas motīvu. Pirms nepilniem 5 gadiem Talso evaņģēliska luteriskās baznīcas draudze atklāja mūsdienīgu modernu pulksteni ar digitālo zvanu, kas ieskandina katru jaunu stundu, nereti ar muzikālu fragmentu. Šeit jau skanējusi Latvijas un Talso himna, no arī Ukrainas. Baznīca atrodas vienā no 9 Talsu pakalniem. Ik pusdienas laiku, kad tajā ieskanas Ukrainas himnas motīvs, tas atbalsojas pāri visai pilsētai. Tad arī cilvēkiem varbūt apstāties uz īsu brīdi un aizlūgt un domās būt vienotiem un saprast, kas patiesībā notiek un cik mēs esam līdzatkarīgi un līdzdalīgi visā tajā, kas notiek. Mācītājs atzīst, ka katru dienu savas baznīcas tornī dzirdot himnu, viņš piedomā par cerību, ka Latvija saglabās savu neatkarību, ka Ukraina uzvarēs un pasaule mainīsies. Nav jau ļaunuma bez labuma. Es domāju, šis laiks liek cilvēkiem varbūt apstrahēties no Covid, no tās sašķeltības, vai ne, kurā mēs atrodamies kā tauta. Esam sašķelti, sadalīti. Varbūt tas, kas tagad notiek pasaulē Ukrainā, tas liks mums patiesībā apvienoties, solidarizēties kaut kā, atkal savilties kopā un būt patiešām tautē. Tātad nošu rakstīšana. Tāda pat rakstīšana, ka burts rakstam tāpat arī notis. Kad mācītājs uzrunāja draudzes locekli Egitu Ķīviču, vai viņa Ukrainas himnu varētu sagatavot atskaņošanai baznīcas tornī, šaubu viņai nebija nemirkli. Lai gan klausoties šķiet, ka kāds to iespēlējis ar mūzikas instrumentu, patiesībā tas ir dažu minūšu darbs datorā. Egita notis ierakstīja programmā un pielāgoja atskaņošanai baznīcā. Es neesmu profesionāls. Mēs cik paši esam iemācījušies, tik daram arī. Principā ir viena tonalitāte, kurā zvanis skan tikai labāk un harmonijas veidojās tā labāk priekš tiem, kas klausīsies. Nu, tas varbūt ir tāds, kur es pārveidoju tā, lai viņš izskan labāk. Jā. Tehniski darbs ir vienkāršs, bet emocionāli gluži pretēji. Nu, jā, un brīžiem pat liekas, ka mēs nedrīkstam priecāties par mūsu mieru, par pavasari, par to, ka pašlaik mēs esam šeit Latvijā un dzīvojam un baudam ģimeni. Un viss, kas mums ir. Šodien Talsu baznīcas tornī Ukrainas himna skan divreiz. Ne tikai pusdienas laikā, bet arī 6:00 vakarā, kad daudz viet Latvijā iedzīvotāji vienojas piemiņas pasākumos Ukrainas atbalstam. Baznīcas zvans ar Ukrainas himnu Talsos skanēs, līdz situācija Ukrainā nostabilizēsies. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, TV9 pakalni.